Savu noslēdzošo Rumānijas sēriju sākam ar Citadeles apskati un ekskursiju kopā ar gidu. Redzam, kā veido māla sejiņas, kas šajā reģionā ir ļoti populāras. Apskatam mūzeju un pusdienas ēdīsim klosterī, kur ēdienu gatavo mūki. Iztaigāsim arī vienu no svarīgākajiem rumāņu klosteriem ar nosaukumu Ņemt klosteris, bet nākamajā dienā dosimies uz mežu ar mērķi redzēt bizoņus. Pusdienas gatavosim kopā ar vietējo rumāņu saimnieci, bet pēcpusdienā brauksim uz kaņonu un apskatīsim Sarkano ezeru. Sērijas noslēgumā baudīsim pelnītu atpūtu lielākajā Eiropas termālo baseinu parkā Terme. Labrīt no rītā. Šodien mums ir atkal jauna diena. Šodien mums ir svētdiena. Kā katru svētdienu mēs nedaudz revitā izguļamies. Jo mūsu pulksteņi izrādās ir uzlikti tā, lai viņi skanētu visas dienas, izņemot svētdienu. No rīta grozos un saprotu, ka pa ilgu jau man kāds te ļauj pagulēt un atpūsties. Pastos, jā, esam nedaudz virs stundiņas mēs nokavējuši. Bet nu neko, īstenībā uzspējām laicīgi, jo vakar visu sadarījām, visas baterijas bijām salikuši, nogājām lejā uz restorānu, uz brokastīm. Vienīgā problēma šodien bija, kad caur telefonu nācās tulkot un sūtīt brokastis, bet nu neko, īstenībā tiešām uzspējām, un mums ir sākusies diena, esam atbraukuši uz vienu Citadeli. Iesim, apstīsimies Citadeli, bet kā meitene saka, šodien atkal būšot gara un interesanta diena. Cik labi, ka mums ir savas kādas privilēģijas, un mēs varam šeit augšā uzbraukt ar automašīnu savādāk. Te jau mēs būtu izšāvuši mēli jau pie pirmajiem pagriezieniem. Auto gan arī visu laiku ir jāspolē. Viena no gidēm mūs no rīta sagaida un braucam mēs kopā uz Citadeli, noliekam automašīnu un tūlīt iesim ar kājām augšā un piebrauc otrā gide un saka, kāpiet pie mums mašīnā, braucam augšā. Īstenībā viņi mūs izglāba. Pilsdaļas siltākā istabiņa, jo tur ir iebūvēta krāsniņa, kur apsolīja 28 istabas. Evita noteikti gribētu dzīvot tajos laikos, ka šī Citadele bija pilnībā tāda tā kā darba kārtībā. Jo šeit tikko mums parādīja aku, kurā plūda ūdens iekšā no kalniem, un šeit varēja, nezinu, izmantot viņu dzeršanai vai izmantot viņu mazgāties. Mēs gidam prasam, vai šo ūdeni vispār varēja izmantot dzeršanai. Viņš saka, ne, dzeršanai priekš tam bija vīns. 100%. Evita ir no tā gadsimta vēl pārdzimusi mūsu gadsimtā. Viņa vienkārši zina, ka ūdens tas nav priekš dzeršanas ūdeni. Varbūt nomazgāt seju. Vīns tas ir dzeršanai.
sākumā es pat nesapratu, kas ir Citadele. Mēs braucām ar automašīnu un mēs redzējām tālumā kaut ko līdzīgu fortu, kā mēs iepriekš bijām redzējuši. Un izrādās, jā, šī ir tā Citadele, uz kurienu mēs atbraucām. Un viņi ir rekonstruēti un viņi ir uztaisīti no jauna. Un īstenībā ir tā, ka tajā laikā cilvēki, kas dzīvoja, var teikt, viņi bija gudri. Viņi izvēlējās tiešām ļoti skaistu vietu, kur uztaisīt šo Citadeli, lai katru dienu un katru rītu varētu tiešām priecāties par šiem skaistiem skatiem, kas pavarās uz tālajām zemēm un tepatām uz tuvējo pilsētu. Braucām lejā no Citadeles un piestājām pie viena suvenīru veikaliņa. Un šeit pati saimniece taisa dažādus suvenīrus un no keramikas taisa dažādas sejas. Piestāsim, uzprasīsim. Varbūt var arī Evitas seju uztaisīt. So these kind of characters are representing people from Romania? Yes. Iespējams nopirkt vietējo slavenu cilvēku no māla veidotus portretus, bet uz jautājumu, vai var uztaisīt arī izveidot manu portretu no māla. Šī te mākslinieca atbildēja, ka tas varot aizņemt vairākas dienas, bet tas esot iespējams. Tā kā mēs šeit nepavadīsim vairs tik daudz laika, tad, diemžēl, šoreiz palikšu bez sava portreta mālā. Ik viens Rumānijā zina Jona Kreangas rakstītos stāstus par viņa bērnību. Jons ir Rumānijas Marks Tvens, ievērojams rumāņu rakstnieks, pasaku autors un folklorists. Viņš tiek uzskatīts par vienu no izcilākajiem klasiķiem Rumānijas literatūrā. Kreangs ir pazīstams galvenokārt ar savām bērnības atmiņām un stāstiem, kas ataino lauku dzīvi, tradīcijas un cilvēkus Moldāvijā 19. gadsimtā. Jona Kreanga māja Humulestī, kas atrodas uz ielas Targu ņemt, priekšpilsētā tagad ir nenoliedzams Moldovas kultūras objekts. To katru gadu apmeklē 40,000 turistu. Ziniet, kā notiek Rumānijā? Mēs tagad apstājāmies pēc muzeja paņemt vietējo saldējumu. Un tagad mēs ēdam vietējo saldējumu, padzeramies kafiju. Un Gidis mums saka, ziniet, kas interesants ir, kā ir Rumānijā. Mēs tagad uzēdam saldējumu, un tad brauksim pusdienās. Brauksim ēst. Tad jārēķinās ar to, ka pusdiena paiet ēdot. Varējām tādu uzbraukt. Galvenais, tikko aizbrauc zirgs ar visiem ratiem, un ratiem aizmugurē ir sarkanais numurs. Tranzīta rati, tie ir kaut kur iedzīti no citas valsts. Mēs paņēmām vairāk veidu saldējumus. Man bija melone un laims vai citrons. No mana bija melone viskaršīgākā. Tevitē ir granātābols, vaniļa, nevis vaniļa, bet lavanda saldējums. Un alvejs. Īstenībā gan granātābols ir labs, gan arī alveja ir laba. Un šis saldējums ir mājās ražots. Un viena bumbiņa šeit maksāja, saprotu, €40. €40. Divas bumbiņas, tādas 2,80. Atbraucām uz vietējo tirdziņu. Gribam beidzot pa nedēļu nopirkt arbūzu. Mazie arbūzi te ir, bet gribam lielu. Kā te iekšā smaržo pēc dārzeņiem. Wow, tas ir labi. Tomāti, vietējie tomāti, čili, paprika. Kās tik te nav dažādas, ne mērces, bet kā šito sauc, lečo. Viņu vietējais lečo. Pieņemsim, ka tas ir lečo. Sapirkāmies tikko tirgu gan arbūzu, lūmes, gaišās un tumšās vīnogas. Brauksim droši vien tajā vietā, kur ir lanč, kur mums būs pusdienas. Tur arī noprovēsim šodien auglīšus. Oi, nevaram sagaidīt. Katrā valstī mums ļoti patīk apmeklēt tirgu, jo tā ir tā vieta, kur mēs tiešām redzam, kā vietējie iepērkās, kā vietējie tirgojās un ko, protams, šajā tirgu var nopirkt un kas ir
tieši šīs sezonas augļi un dārzeņi. Un tas, ko mēs gribējām, to mēs ieraudzījām. Mēs nopirkām dažādus augļus. Tirgus apmeklējums bija šīs dienas liela odziņa, ka mēs redzējām to krāsainību, kas vispār pavarās šajā tirgū. Piekusām no saldējuma ēšanas un kafijas dzeršanas. Tagad esam atbraucām pusdienās uz klosteri šodien. Pašā klosterī, tur, kur mūki ēd pusdienas, tur ēdīsim arī mēs. Vakar mums sanāca kopā ar mūku pasēdēt, iedzert kafiju, iedzert arī cūjku. Bet šodien mēs uzēdīsim pusdienas, ko ir gatavojuši mūki, šeit vietējie strādnieki. Visi mūki šeit ir strādnieki. Bet pa lielam, ko ir gatavojuši šeit pat vietējie, ka šeit pat uz vietas arī dzīvo un baro citus mūkus. Šitul Vovidēnija ir pareizticīgo klosteris Rumānijā, kas atrodas Ņemcas apgabalā. Klosteris tika dibināts 18. gadsimtā kā Ņemcas klostera filiāle. Tā nosaukums cēlies no rumāņu vārda Vovidēnija, kas nozīmē atklāsme. Šis klosteris ir pazīstams ar savu tradicionālo Moldāvijas arhitektūru un vērtīgajām ikonām. Klostera baznīca ir celta koka stilā ar skaistiem kokgriezumiem un freskām, kas attēlo reliģiskus sižetus. Klosteris ir bijis nozīmīgs garīgās dzīves centrs, piesaistot daudzus svētceļniekus un apmeklētājus. Tā ir vieta, kur cilvēki var piedzīvot mieru un garīgu atjaunošanos, baudot klostera mierīgo atmosfēru un apkārtējo dabas skaistumu. Mūsdienās klosteris aktīvi darbojas, saglabājot savu vēsturisko mantojumu un piedāvājot garīgu patvērumu tiem, kas meklē mieru un klusumu. Blakus Vanatorija Ņemta klosterim ir māja, kurā no 1944. līdz 1961. gadam dzīvoja rakstnieks Mihails Sadovenu. Mihails Sadovenu bija viens no izcilākajiem un ietekmīgākajiem rumāņu rakstniekiem, prozaiķiem un politiķiem. Viņš ir pazīstams ar saviem romāniem, stāstiem un vēsturiskiem darbiem, kas attēlo Rumānijas tautas dzīvi, vēsturi un kultūru. Rakstnieks mīlēja flirtēt ar klosteru pasauli, kļūstot par izcilu mūku dzīves vērotāju. Jaunības dēmons ir romāns, ko iedvesmojusi kāda mūka dzīve, pirms Mihails bija nonācis šajā dzīves vietā. Tomēr tikai daži zina, ka sākotnēji šī ēka bija hierarhiska pils, un līdz 1947. gadam piederēja Bukovinas metropolitēna baznīcai. Vēlāk tas kļuva par viesunamu un pēc tam tika nodots rakstniekam Mihailam. Šajā mājā viņš pavadīja savas pēdējās vasaras. Tagad šis ir muzejs, ko vada mūki. Pēdām pusdienas, aprunājāmies ar mūku, bijām muzejā, apstījāmies vēl baznīciņu. Un tagad esam atbraukuši uz Rumānijas svarīgāko un vecāko klosteri ar nosaukumu Ņemts. Mums sanāk atkal iepazīties ar vēl vienu mūku, kas atkal mums ir gids. Un šis gids grib izstāstīt mums tik daudz, un viņš grib tik daudz parādīt, un mēs dabūnam tik daudz informācijas. Šis klosteris ir nodedzis, daudz reizes nodedzis, tādēļ iekšā arī baznīca, viņa viss ir melna. Klosteris ir bijis pirmā tipogrāfija vispār Rumānijā, un šajā klosterī ir iespiestas grāmatas un žurnāli, un šeit ir bijušas ir augstskola. Ļoti daudz informācijas, tādēļ labāk paklausamies interesantu faktu no ceļojumbodas. Ņemta klosteris, jeb rumāņu monastira Ņemt, ir viens no nozīmīgākajiem un vecākajiem pareizticīgo klosteriem Rumānijā, kas atrodas Ņemta apgabalā Moldāvijas reģionā. Klosteris ir pazīstams kā Moldāvijas pareizticīgo garīgās dzīves un kultūras centrs. Klosteris dibināts 14. gadsimtā, un tas piedzīvoja lielu uzplaukumu valdnieka Stefana Lielā laikā 15. gadsimtā. Šajā laikā tika uzcelta arī klostera galvenā baznīca. Klosterim ir sena biblioteka, kurā glabājas vērtīgas manuskriptu kolekcijas un vēsturiski dokumenti. Tas ir arī nozīmīgs izglītības centrs.
Vēl klosteris ir populārs svētceļojuma mērķis pareizticīgajiem, kā arī iecienīta turisma vieta. There are proofs that this place was from 2010. 12. Yeah, 1210. Yeah. Labrīt no rītā! Šodien mums ir noslēdzošā pilnā diena šajā reģionā. Protams, rīts ir sācies atkal ar saulīti bez neviena mākoņa. Un papildus tam katrs rīts mums sākās ar īslas tabletīti, lai jūs varētu dzirdēt to balsi tieši tādu, kāda viņa ir patreiz, lai viņa būtu pamodusies un nebūtu aizsmakusi. Tādēļ pēdējos mēnešus mūsu atklājums labākais ir īslas tabletes. Mēs viņus ne tikai jāgri no rīta, bet mēs viņus arī kādu pēcpusdienā, vai kad esi samiegojies, vēl to gribās iedzert līdmašīnās, dažādās sausās vietās. Obligāti šodien paņēmām īslu, jo mums ir paredzēts kāpt kalnos, jo mēs nezinām, cik daudz mums būs jākāp, cik augstu būs jākāp, cik ilgi mēs tur pavadīsim. Tādēļ mums vienmēr līdz ir īslas tabletes, jo arī kalnos var būt savādāks gaiss. Līdz ar to kaut kas var, protams, arī pakņudēt kaklā. Bet nu ko, tūlītām mūsu meitenes būs klāt, mūsu gīdes. Un šodien atkal mums būs interesanta diena. Es tā saprotu, ka šodien mēs redzēsim un piedzīvosim daudz vairāk dabu, dabas skaistumu kalnus. Redzēsim kādus lielus dzīvniekus. Viņi mūs visu laiku tā kā tādā nelielā intrigā un nelielā noslēpumā. Katru dienu tur it kā viņi pasaka, kur mēs brauksim, ko mēs redzēsim. Bet līdz galam tā arī kaut ko nepasaka. Bet tas īstenībā ir ļoti interesanti, jo atbraucot uz šo vietu, mums ir tāds patīkams pārsteigums, jo it kā viņi pasaka, kur mēs braucam, bet neviena vārda nepasaka, neizceļ to lielumu, varenību vai to skaistumu. Un tādēļ es domāju, tas arī tas foršākais, ka mēs šodien atkal dienu sākam. Mēs zinām, ka diena būs pilna un būs ļoti, ļoti interesanti. Bet īsti, kur braucam, mēs patreiz vēl nezinām. Ikvienam, kas šķērso ņemt apgabalu, ir jāapstājas Vanatorija ņemta Baizenlanda parkā, kas ir Rumānijas bizoņu dzīvesvieta. Parka gandrīz 31,000 hektāru lielajā teritorijā, vairāk nekā 26,000 hektāru platumā sniedzas tikai mežs, un tajā sastopamas daudzas augu un dzīvnieku sugas, tostarp Eiropas bizonis, kas ir viena no parka ikoniskajām sugām. Šajā teritorijā ir ne tikai aizraujoša daba, bet arī vēsturiski un kultūras objekti, piemēram, pareizticīgo klosteri, vēsturiskas baznīcas un pat veseli ciemati. Vienlaicīgi šī vieta ir unikāla ar ekoturismu popularizēšanu, kura mērķis ir dabas un kultūras resursu saglabāšana. Apmeklētāji var baudīt pārgājienus, riteņbraukšanu un savvaļas dzīvnieku vērošanu. Parkā ir izglītojošas takas, informācijas centri, parka malā atrodas Kujaģela ezers. Taču, ja jūs aizrauj rumāņu kino, jums ir jāzina, ka 70. gados šajā parkā tika filmētas vairākas populāras rumāņu filmas. Es esmu uz kokiem. Es mežiem lidoju. Tad ceļu, ka es esmu putns. Ejam pa Nacionālo parku.
meklēt dzīvniekus, bizoņus. Teicu, ja mēs būsim veiksminieki un laimīgie, mēs šodien viņus arī ieraudzīsim. Bet uz šo parku, kas ir pirmais parks, tāds 180 hektāri, šeit kopā ir tikai 9 bizoņi. Pārējā lielajā teritorijā esot 80 bizoņi. Tā kā skatīsimies, cik mēs laimīgi. Bet es domāju, ja mēs Indijā ieraudzījām tīģeri ar mazajiem tīģerēniem, tad šeit mums noteikti vajadzētu redzēt bizoņus. Nu šoreiz laikam neesam tie laimīgie, bet cerībā, ka mums šodien paveiksies varbūt kādās citās lietās. Bizoņus neredzējām. Toties pastaigājāmies pa skaistu mežiņu. Tagad iedzersim akā kādu īslas tabletīti un dodamies tālāk. Diemžēl izstaigājuši stundiņu pa mežu. Protams, ar stundu nepietiek, bet izstaigājuši mežu tā jau mēs uzvedāmies ļoti klusu un ar lielu cerību, ka redzēsim, bet diemžēl šoreiz mēs bizoņus brīvā dabā neredzējām. Tādēļ turpat netālu ir mazais zoodārs, uz kuriem mēs aizbraucam redzēt šos bizoņus, uzfilmēt, nobildēties un redzēt vēl arī citus zvērus. No bizoņu rezervārā esam atbraukuši uz zoodārzu. Bizoņu rezervārā mēs neieraudzījām nevienu bizoni. Kā gida stāstīja, tad ir bijušas situācijas, kad ieejot viņa redz šos bizoņus. Un ir bijis tā, kad nostaigājot 3 stundas pa 180 hektāriem, protams, 180 hektāru lielā platībā, šos bizoņus tā arī nav izdevies ieraudzīt. Tāpēc šeit ir tāds nacionālais zoodārs, kur viņus noteikti var redzēt. Un, kas ir interesanti, mūsu otra gīda mums parādīja video, kur viņa nedēļu atpakaļ bizoni ir satikusi savā dārzā. Tie ir tie savvaļas bizoņi, un tādu šeit ir vairāk par 80, jo rezervārā ir tikai 180 hektāru liela platība. Un šeit mēs redzam arī pirmo bizoni. Juhu! Tā ir ļoti skaista daba. Tā ir ārprātīgi skaista daba. Esam apstaigājuši zoodārzu, un kā izrādās šī vieta tieši šajā reģionā ir vienīgā vieta Eiropā, kur vienlaicīgi var satikt tik tuvu 3 vietās šos te unikālos dzīvniekus bizoņus. Tātad 8 ir šeit šajā zoodārzā, vairāk kā 80 ir savvaļā. Un vēl 8 ir iepriekšējā vietā, kur mēs bijām, nacionālajā šajā te parkā. Būtībā šis reģions izceļās ar to, ka šeit ir ļoti daudz neskartas dabas, ļoti daudz saglabāts šī naturālā flora un fauna. Un viņu mērķis ir arī popularizēt ilgtspējīgu šādu te vidi, kuru saglabāt nākamajām paudzēm, bez lieka piesārņojuma un bez tādas liekas komercializācijas, atrast šo te balansu pa vidu. Šeit agrāk ir bijuši arī lāči, bet lāči tagad ir pārvesti uz lāču sanatoriju, jo šeit viņiem bijusi pārāk maza vieta. Sērijas turpinājumā gatavosim pusdienas kopā ar rumāņu saimnieci, brauksim apskatīt kaņonu un Sarkano ezeru, bet nākamajā dienā celsimies agri, lai pēcpusdienu varētu veltīt termālo baseinu parkam Terme.
Kā iegādāties sapņu ceļojumu visizdevīgāk? Pirmkārt, atver ceļojumboda.lv, tas ir tavs ceļojuma veikals. Otrkārt, izvēlies savu ideālo ceļojumu no vairāk nekā 1000 piedāvājumiem no labākajiem turisma operatoriem. Trešais, maksā ērti tiešsaistē vai mūsu birojos. Visi īpašie piedāvājumi vienu vietu. Un ceturtais, dodies ceļā un izbaudi neaizmirstamu atpūtu. Ceļojumboda.lv, tavs ceļojums sākas šeit! Iepriekš sērijā devāmies uz Citadeli, kas atrodas skaistā uzkalnā blakus pilsētai, iztaigājām muzeju un ēdām pusdienas klosterī un runājāmies ar galveno mūku, bet vakaru pavadījām vienā no Rumānijas svarīgākajiem klosteriem – Ņemti. Nākamo rītu sākām ar pastaigu pa mežu ar cerību ieraudzīt bizoņus. Mēs tos ieraudzījām, bet tikai zoodārzā. Esam atbraukuši pusdienās. Pēc labi padarīta darba mēs dodamies pusdienās. Šoreiz pusdienas mums ir privātajā mājā, kur kopā ar vietējo rumāņu saimnieci mēs gatavosim dažādus ēdienus. Mēs esam pie vietējās rumāņu saimnieces, atbraukuši uz mājām, kura gadu atpakaļ ir sākusi gatavot rumāņu mājas ēdienu tiem, kas grib atbraukt un nobaudīt vietējo mājas ēdienu. Tad ne restorānā, ne bistro, ne kādā kafēnīcā, bet tieši svaigi pagatavotu ēdienu, vietējo mājas ēdienu. Saimniece pastāstīja, ka viņa var uzņemt līdz 12 personām, un no vienas personas ir aptuveni mūsu naudās ap 20 eiro izmaksā šīs te vakariņas. Priekš mums šodien tiek gatavots vistas sautējums. Šeit esot vietējais boršs, kas netiek gatavots no bietēm, kā parasti tas notiek pie mums, bet ir dažāda veida boršķi, un šoreiz tas būs laikam ar kartupelīšiem, burkāniņiem, un klāt pievienotas tiks arī pāniņas. Un saldajā mums tiek gatavotas pankūkas ar biezpienu un sieru. Kaut kas tur būs tāds interesants salds. Pagaidām mēs to vēl neredzam, bet noteikti jums parādīsim, kad mēs to baudīsim. Saimniece man pagodināja ar maizes griešanas darbiņu, un viņa sacīja, ka pārāk plāns šķēlītes šobrīd es laikam sagriezt nevarēšu, jo maizīte ir tikko izcepta un ļoti, ļoti silta. Vēl var redzēt, kā viņa vēl atdziest un nāk šie te, redzēt, es griežu mazliet plānāku šķēlīti, un viņa jau tā kā negrib padoties. Ēdiens tik labi smaržo. Sēž pie galda, tad pa kreisi tiek sagriezta svaiga maizīte, pa labi tiek griezta gaļiņa, sieriņš. Divos katlos tik labi smaržo, pēkšņi tā ēst sagribējās. Bet bija izgājis ārā, un viņiem ir lielās zilās vīnogas. Pājot apakšā zem tām vīnogām, reāli. Tu esi apakšā un viss tev visapkārt smaržo pēc salduma, pēc vīnogām, vienkārši fantastiski. Žēl, ka mums šodien ir jāstūrē. Īstenībā tūlītām sāksies pusdienas, vēl patreiz taisās sautējums no vīstiņas un boržs, bet patreiz ir uzklāts tāds tā kā tāda zacenīta pirmais ēdiens, un šeit ir 4 dažādas pudeles. Tas visi ir alkoholiskie dzērieni. Ir no bumbiera, ir no ķirša, ir no, kas vēl bija? Bumbieras, ķirsis? Plūme. Plūme. Vēl kaut kas, bet šie divi, kas ir tumšākā krāsa, viņi tikko izņemti ir no saldētavas, viņi vēl ir tādi augsti. Nekas, cerams, ka mūsu policija šodien neapturēs.
Šobrīd mēs baudam uzkodiņas, un šeit ir mums tāds lečo, bet viņš nav tik stiprs kā mums. Viņš ir ļoti, ļoti maigs, ļoti garšo. Man ļoti garšo, labāk nekā mūsējais. Tad ir šis siers, kas ir līdzīgs rikotē, tādu jau es esmu ēdusi, bet, manuprāt, pie mums Latvijā tāds nav. Varbūt, Maksimā vai Rimī noteikti tāds nav. Galvenais, kad pie šīs saimnieces visu, ko mēs ēdam un baudam, ir pašu audzēts. Vai arī naturāls, nekas nav pirkts veikalā. Esam tā pieēdušies tiešām. Kā vienmēr, Rumānija izceļās ar to, ka ir pirmkārt lielas porcijas un ļoti garšīgs ēdiens. Mēs šodien ēdām, tad pirmais bija zacene, ja? Bija dažādas gaļiņas, bija sieri. Grūti pārskaitīt, kas mums bija paši cepta maize. Mēs jau tajā brīdī bijām pēduši. Es sapratu, ka būs vēl daži ēdieni, bet es biju aizmirsis par pankūkām, kas ir pašās beigās. Mēs uzēdām vēl zupu, mēs uzēdām vēl vistas gaļu, kas ir tādā tā kā nelielā sautējumā un atnesa pankūks. Teikšu tā, pankūks priekš manis ir numur 1. Tas bija kaut kas vienkārši fantastisks. Tas ir pankūks, iekšā ir saldējs biespiens, apkārt ir krējums, saldējs krējums ir ar olu, uzliec pa virsu un ielikts ir cepeškrāsnī. Ja es varētu tagad neturpināt šo dienu un neko nefilmēt jums, dārgie skatītāji, es varētu atrast kādu vietiņu, kur aiziet pagulēt. Un, ja es varētu kaut kur atrast, kur pagulēt, es noteikti apēšos šķīvis jau tā, es apēstu 2 pankūkas, 2 ir apēduši visi pārējie tikai kopā. Tad tiešām es šo šķīvi noteikti izaistu, iet kaut kur pagulēt stundiņu, 2. Bet šī tā recepte, ko es noteikti gribu aizvest pie sevis uz mājām un parādīt mammai, parādīt meitai Lotei, kas man tagad uz priekšu būs jācep pusdienās brokastīs, vakariņās, pirmās 2-3 nedēļas, kamēr man šis ēdiens apniksies. Tās pankūkas, kuras es varētu nodēvēt par vienu no top ēdieniem, kādus izbaudīju Rumānijā, tas ir kaut kas tiešām fantastiski gards, ko es esmu mājās jau izmēģinājis. Varbūt mums perfekti tik labi mums nav sanācis, bet pēc šīm 2 stundām, kad esam jau kārtīgi pēduši, vedam mūsu meitenes gīdes apakaļ uz viesnīcu, kur atvadamies no meitenēm. Tālāk mūsu jaunais draugs Gabī, kas ir arī šī visa reģiona turisma centra vadītājs. Ar viņu kopā mēs tālāk dodamies uz Rumānijas kanjonu. Pusotra stunda attālumā no mūsu pilsētiņas esam atbraukuši uz Bicāžu vai Bikāžu kanjonu. Un vienkārši esam šokā, cik šeit ir skaisti un kāds tiešām šeit ir liels kanjons. Nolikām malā mašīnīti un tagad esam pie vienas upītes, kur ir liela akmeņa un daudz klintis. Vienmēr sakot, nav laika daudz stāstīt, gribās skriet un redzēt šo skaistumu. Šeit tiešām ir atkal wow. Mūsu gids, kas šodien kopā ir ar mums, viņš saka, viņam šī vieta ir 3. vietā vispār Rumānijā, kas visvairāk viņam patīkot. Bicas Georgas Hasmas Nacionālais parks ir viens no skaistākajiem nacionālajiem parkiem Rumānijā, kas atrodas Karpatos starp Ņemtu un Hargita apgabaliem. Parks ir slavens ar iespaidīgo Bicazas aizu, kas veidojusies Bicazas upes erozijas rezultātā, radot stāvas klintis un šaurus kanjonus. Parks ir populārs turistu, pārgājienu, entuziastu un alpīnistu vidū, piedāvājot satriecošas ainavas, retus augus un bagātīgu savvaļas dzīvnieku pasauli. Dažu minūšu attālumā no kanjona ir Sarkanais ezers. Ir dažādas leģendas par šo, bet šis ezers atkal ir dabiski veidojies apmēram pirms 150 gadiem. Nevar zināt, vai ir nobrukuši kādi kalni vai kāda zemestrīce ir bijusi. Un vienkārši ūdens, kas šeit sakrājies, tas arī šeit palika, nekur neaiztecēja. Kaut kas līdzīgs, kādu jau mēs redzējām, kur bija daudz koku iekšā. Lakul Rosu, jeb latviski Sarkanais ezers, ir ainavisks ezers Rumānijā, kas atrodas Karpatos, netālu no Bicazas aizas. Tas veidojās 1837. gadā pēc zemes nogruvuma, kas aizšķērsoja Bicazas upi. Ezera nosaukums cēlies no sarkanīgajiem nogulumiem, kurus ūdenī iepludina apkārtnes dzelzs saturošās augsnes. Sarkanais ezers ir populārs turisma galamērķis, piesaistot apmeklētājus ar savu unikālo ainavu, kristāldzidro ūdeni un no ezera dibena izvirzītajiem koku stumbriem, kas rada sirreālu skatu.
Labrīt no rītā! Šodien ir noslēdzošā diena, noslēdzošais rīts Ņemcā. Tagad mēs kārtojam somas. Jau esam sakārtojuši, kārtojam mašīnu. Un tūlīt tagad 6 no rīta braucam ārā uz Bukaresti, jo šodien mēs gribam uzspēt vēl aizbraukt uz Bukarestas lielāko akvaparku. Bet viņi uzskata, ka šīs akvaparks ir viens no lielākajiem arī Eiropā. Tā kā 6 stundas ceļā un pat taisno braucam uz akvaparku. Dodoties atpakaļ ceļā uz Bukarestu, esam piestājuši pie vīnogu laukiem, plantācijām. Taču visa raža, diemžēl, jau ir novākta. Un šeit nav pat viena vīnogu ķekariņa. Bet skats ir ļoti skaists. Ļoti skaists un iespēdīgs. Taču, žēl, ka esam nokavējuši vīnogu sezonu. Esam 6 stundas pievārējuši un esam atbraukuši uz Bukaresti. Drīzāk teikt, uz Bukarestes pievārti. Tepatām netālu Bukaresti, tepatām netālu ir arī mūsu lidos, kur mēs rītā jau lidosim mājās, bet tagad esam atbraukuši uz vienu termālo parku, akvaparku. Saucās Terme. Kā viņi paši apgalvo, ka šis ir lielākais parks, atpūtas parks Eiropā. Tūlīt iesim iekšā, apstīsimies, kā šeit ir. Protams, visu uzfilmēsim un arī parādīsim jums. Pirmajā trubā, un korot Rīgos, skaties, kādas šeit Rumānijā ir trubas, aiziet. Kopā! Lai kur es arī dotos, Isla vienmēr ir manā somiņā. Jā, pārciņš ir tik liels, kad viņu ir pat grūti izstaigāt. Es atnācu
līdz mašīnai, lai paņemtu stabilizātoru priekš telefona. Teikšu tā, kad ar lielo kameru staigā tur un visu laiku filmēt, tas esmu nosvīts, mans halāts viss ir nosvīts. Bet tie kokteļi un tas ēdiens, tas tiešām tur ir garšīgs. Šeit viss ir īstenībā ieeja, šeit maksā 30 eiro, kas teiksim tā, ka galīgi nav dārgi. Un tas 30 eiro, tas ir uz visām zonām un uz visu dienu. Tā kā, ja atlido uz šajieni, paņemt uz 2 vai 3 naktīm viesnīcu, tad 2 dienas šeit noteikti būs ko darīt, lai kārtīgi atpūstos. Pirmkārt, lai vispār iepazītu šo parku, lai kārtīgi atpūstos, noteikti 2 dienas jums aizies. Šeit Rumānijā 9 dienas esam noēdušies Rumāņu ēdienu, tā kārtīgi pēduši. Beidzot, esmu paņēmis kaut kādu Āzijas ēdienu, nūdeles ar vistiņu un nedaudz ar dārzeņiem. Kaut ko nedaudz pamainīt savā ēdienkārtē pēdējo 10 dienu laikā. Šeit ir vēl viena liela zona. Urbānā pludmale, kas esot lielākā visā Eiropā, bet viņi ir patreiz ciet. Viņi ir vaļā no 1. jūnija līdz 15. septembrim. Mēs nedaudz esam nokavējuši, bet šeit aizmugurē man ir tāda milzīga zona, kur vasarā vēl papildu cilvēki var atpūsties. Ir bāri, ir baseini, ir palmas, kaut kas līdzīgs, kā tu būtu Ēģiptē. Jā, šajā parkā mēs tikai sapratīsim, kas kur atrodas, bet tā pa īstam viņu izbaudīt noteikti vajag 2 pilnas dienas no rīta līdz vakaram, lai varētu gan pasauļoties, gan saunas pabaudīt, gan baseinus, gan citus parkus. Šodien mums tāds pusdiena ir un vakarā gribam sagaidīt, kad ieslēgsies lampiņas, ārā paliks tumšs un vēl pašā vakarā mums ir jātieks ar Jūliju, pateicoties, dēļ kuras mēs vispār esam šeit Rumānijā. Tā kā akal likās pēdējā diena būs tāds relaksiņš, bet akal diezgan saspringta diena. Gribēju uzspēt uz vienu rituālu, steidzos ēst, steidzos ātrāk augšā pa trepēm un atnāk līdz rituālam un atceros, šeit noteikti ir vajadzīgi dvieļi. Bez dvieļiem īstenībā pirtīs iekšā nedrīkst un dvieļi šeit ir jāklāj pareizi, gan zem dibena, gan zem kājām. Tā kā saprotu, kad apakaļ jau es neskriešu vairāk uz ģērbtuvēm, lai pēc dvieļi tik satpūtīšu un iespējams aiziešu vēlāk vakarā uz kādu citu rituālu. Evita ir vienā pirts rituālā un skatos, tur daudz cilvēku ik pa laikam mūk ārā. Un ir speciāli viens cilvēks, kas visu laiku skatās pa logu, laikam mēģina saprast, kuram slikti paliek vai kuram nepaliek. Lai saprastu, kuru varbūt tam vajag ātrāk raut ārā, kā tas rituāls beidzies. Evita vismaz pagaidām vēl turā. Kā? Ļoti labi. Tu nožēlos, ka tu neatnāc. Labi, kā var nožēlot? Skatoties uz tām nabaga sēņām, kas nāk ārā, pārmocīti, tur knapi dzīvi, es te ārā sēžu svaigā gaisā. Kas var būt labāks? Skatīties šeit ārā, kā mocās cilvēki, kaut kā tur sasvīduši, kaut ko mocās, puks stēn. Teikšu tā, ja salīdzināt ar Polijas Suntāgo, tad noteikti Bukarestas parks man patīk daudz vairāk nekā Suntāgo. Ja salīdzināt ar Vācijas Tropical Islands un šo, kur mēs esam bijuši, tad tie atkal ir 2 pilnīgi dažādi parki, ko ir grūti salīdzināt. Bet tā kā Suntāgo un šis parks ir diezgan līdzīgos veidos arī taisīti, tad jā, šis parks tāds, varētu teikt, ir iespaidīgāks un man daudz vairāk patīk kā Suntāgo parks. Pēc 3 stundām jau mums ir jāsēžās lidmašīnā un jālido atpakaļ uz mājām, uz Latviju. Šī ir 10. diena, jau mēs esam šeit 10 dienas, jau mēs esam Rumānijā, mēs esam piedzīvojuši tik daudz, mēs esam izgaršojuši, mēs esam izdzīvojuši, mēs esam guvuši dažādas emocijas. Protams, daudz vairāk pozitīvas nekā negatīvas, iespējams, ka negatīvo mums ir gandrīz viņu nav. Gandrīz tas nozīmē, varbūt kādā reizē kaut kas sāpēja vēders vai vēl kaut kas. No pārēšanās. Bijām pārēdušies, tas gan, jā. Bet patreiz mēs atrodamies termē, kas ir lielākais termālo ūdeņu baseins vispār visā Eiropā, un viņi ir diezgan jauna, kopš 2016. gada ir šis terme akvaparks. Viņi ir izdzīvojusi arī pandēmijas laiku, Covid laiku, un patreiz uzņem ļoti daudz turistu, ļoti daudz vietējos rumāņus. Un mēs esam šeit, lai parādītu tieši jums, kas šeit ir interesants, lai varētu varbūt salīdzināt ar tiem akvaparkiem, ko līdz šim mēs esam filmējuši, un līdz šim mēs esam uzfilmējuši Suntāgo, kas atrodas Polijā netālu no Varšavas, un esam uzfilmējuši arī Berlīnas Tropical Islands, un varētu teikt, ka šīs akvaparks šeit ir kā brālis vai kā māsa Suntāgo akvaparkam, jo es saprotu, ka
tie, kas viņu būvēja, ir vieni un tie paši cilvēki, tā pati kompānija. Tādēļ daudzas lietas, tie, kas ir bijušas un tāgo daudzas lietas, viņiem būs liksies, kad ir ļoti, ļoti līdzīgas vai kaut kas pavisam kaut kas redzēts un pavisam kaut kas jau līdz šim baudīts. Šim parkam ārā vēl ir urbānā pludmale, kas skaitās atkal urbānā pludmale lielākā Eiropā. Viņiem ir dažādi baseini un dažādas zonas, tāpat kā arī citos akvaparkos. Te ir jābrauc vismaz uz 2 dienām. Bet šeit ir labais tas, ka tu vari nākt ar visu no lidostas, vai ja tu brauc uz lidostu, tad tev nevajag rezervēt viesnīcu, vai ja no viesnīcas tev ir jāizvācās jau līdz 12, tad tu vari nākt ar visiem saviem čemodāniem. Ir atsevišķa vieta, kur čemodānus nokt, visas savus mantas nokt, un šeit nāc iekšā un nav jādomā par to, kur likt savu lidostas bagāžu. Jā, tā ir īstenībā ļoti laba lieta. Un, piemēram, ja sanāk, kad jūsu lidmašīna ir ielidojusi, varbūt agrāk šis parks varās vaļā 10 jau no rīta. Ja jūs esat atlidojuši un, piemēram, jūsu viesnīca atļauj jums tikai iečakoties tikai no 2 vai 3 dienā, brauciet uzreiz šeieni, noliekiet bagāžu un nākiet iekšā parkā un baudiet šeit atpūtu. Ļoti labs komforts bija tas, kad mēs atbraucām un mēs sakām, ka man nebija peldenes, nebija paņēmušās līdzi, viņas negribēja braukt līdzi. Es viņas ņēmu, bet viņas neatbrauc ar mani. Un tāpat Evitai čības, viņas teica, nebraukšu, un visu palika mājās. Jā. Mums iedeva čības. Man iedeva šortus, šeit iedod dvieļus, šeit iedod halātus. Un šeit jūs arī palkostīmus uzreiz iedod. Jā. Uzreiz iedod visu, ko vajag, un nākat iekšā un baudiet. Un te var pavadīt līdz 11. vakarā, ēst, dzert, izbaudīt baseinus, termālos ūdeņus, pirtis. Šī ir tāds luksus klases, es teiktu, akvaparks. Spā, luksusa klases spā, akvaparks. Bērniem te ir ko darīt, pieaugušiem. Instagram foto taisīt. Jā, vakarā, tad, kad iedegās uguntiņas, tie cilvēki kā traki ir visapkārt. Uz šejieni atbraukt 2,5 stundas no Rīgas lidojums, 2 dienas pa parku nodzīvot, pēc tam, piemēram, 1 dienu redzēt Bukaresti. Vakarā Bukaresti ir ļoti skaisti, pats centrs ir tiešām fantastiski skaists, izgaismots, ar strūklakām, ar dažādām lielām ēkām, ar gājēju ielām, protams, jābūt labam laicījumam, lai to visu varētu forši izbaudīt un pabaudīt. Bet ja arī ziemā un rudenī ir slikts un nav patīkams laiks, tad iespējams šī ir tāda lieliska iespēja nopirkt laicīgi ar Baltika biļetes, tiešais reis uz Bukaresti, pa taisno braucam uz šeieni, ieiet viņu mājaslapā Terme Bukaresti. Un apstieties, viņi piedāvā arī ļoti daudz viesnīcu tepatām netālu, kas ir, 5, 6, varbūt 3, 5, 6 km radiusā. Un jūs varat izvēlēties kādu no tām. Mēs šonakt palikām vienā pavisam jaunā, svaigā, vismaz numuriņš bija ļoti svaigs, 7 km attālumā no šejienes. Samaksājām 50 eiro par nakti, toties bez brokastīm. Brokastis mēs ēdām šeit, Termē. Mēs gan arī esam nedaudz aizrunājušies, jo mums tiešām ir jākravā savas mantas, mums ir jātaisās uz lidostu, mums ir izīrēta automašīna, mums viņa bija jādod pirms 12, bet tagad ir pēc 12, un mums būs jāpiemaksā 38 eiro. 38, tas ir 8 eiro ir par automašīnu, un 30 ir apdrošināšana pilnā. Tas nekas, ka mēs stundu tikai nokavējām, tik un tā aiziet pilna diena. Bet mēs esam priecīgi, mēs par to nebēdājamies. Par visu labo, ko mēs saņemam šeit, tomēr ir kaut kas arī Rumānijai jāatstāj. Tādēļ mēs samaksāsim par šo lieko stundu. Droši rakstiet mums arī, ja jūs gribat, lai jums palīdz ar kādu informāciju šeit Rumānijā. Mēs ieteiksim cilvēkus katrā pilsētā, kas jums parādīs, izrādīs, izstāstīs un dos iespēju izvēlēties, ko jūs gribat redzēt, ko jūs gribat baudīt. Mēs esam Rumāniju izbaudījuši, mēs viņu esam redzējuši, iemīlējuši, un es domāju, arī jums, kas brauks uz šejieni, Rumānija noteikti patiks. Jūs noteikti viņu izbaudīsiet, un es domāju, pavisam drīz jau tiekamies nākamos ceļojumos. Ar tā. Tikai pirms 3 stundām mēs peldējāmies Bukarestes termālajos baseinos, un jau esam atpakaļ Rīgā mājās. Protams, paldies Air Balticam par šo iespēju iepazīt Rumāniju un Bukaresti. Esam atgriezušies Latvijā mājās, bet ilgi nosēdēt uz vietas mēs, protams, nevaram, jo mums ir atkal priekšā jauns ceļojums, jauns piedzīvojums.
Un šoreiz šī ir skaistā Šveice. Bet jau nākamajā sērijā kopā ar saviem bērniem dosimies uz vienu no pasaules skaistāko valsti Šveici. Peldēsim ar prāmi, brauksim ar auto un paliksim pa nakti automašīnā, iepazīsim Bāzeli un tā zoodārzu, kā arī izbrauksim vienu no Eiropas augstākajiem kalnu pārējām Furkapas. Un tieši šeit ir filmēta Jamesa Bonda filma Goldfinger, un tieši šo ceļa posmu izbrauksim arī mēs. Lai būtu izdevies ceļojums, ir svarīgas divas lietas. Pirmais, tas ir labi laikapstākļi. Protams, to ietekmēt mēs nevaram. Un otrais, tā ir veselība. Protams, par to mēs varam gan parūpēties, gan to mēs arī varam ietekmēt. Tādēļ vienmēr manā somiņā ir līdzi isla, Islandes ķērpis, kas palīdz kakla gļotātai būt visu laiku mitrai, lai nepielīp dažādi baceļi, lai nepielīp dažādas slimības un lai mēs varētu baudīt savu sapņu ceļojumu. Nu, tad ies ar to dieviņu. Biksēs tev to dieviņu. Jūs ar puķītēm, ja? Jā, prezidenta kungs 90. gadu vidū bija kādreiz tāda programma BB brokastis. Tagad mēs atgriežamies uz, jums varbūt saprotam valodā, uz otro termiņu, tādā tīri latviskā stacijā. Mēģināsim turpināt bojāt tālāk arī jauno paudzi. Lai jums saules stars un cirūdzies ar prīti. Paldies! Paldies! Darba dienās no 6 līdz 10. Radio SVH LV. BB brokastis.